Viens, divi, trīs. Labdien! Mani sauc Anna Katrīna Elma. Un es esmu Anete Valaina. Apsēdieties ērti un paņemiet tējas tasi, jo jūs pašlaik klausāties podkāsta Iedzersim tēju trešo epizodi. Mūsu plāni ir mazliet mainījušies, un par filmu She's All That runāsim jau nākamajā epizodē, bet šodien... Šodien mums ir pievienojies viesis, mūsu kursa biedrs Mārtiņš Grāvītis. Un kopā mēs runāsim par mūziklu La La Land. Jā, tieši pēc Mārtiņa ieteikuma mēs noskatījāmies un runāsim par šo filmu. Mārtiņ, tā kā mūsu podkāstā mēs runājam par sieviešu attēlumiem filmās. Vai tu kādreiz skatoties filmas mēdz pievērst uzmanību, kā tajās tiek attēlotas sievietes vai vīrieši? Es nezinu, nu, es skatos filmas, ne, lai meklētu vai apstiprinātu savus kaut kādus belīfus, bet es ticu, ka to var meklēt un ka tas nav bezjēdzīgi, bet es personīgi, es domāju, ka es to nedaru. Es varu pamanīt, ja tas ir ļoti, ļoti izteikti, bet pat, ja tas tā ir, es parasti uzticos režisoram un domāju, ka varbūt tas ir tieši tas, ko viņš mēģina pateikt. Jā, varbūt arī pastāst nedaudz par sevi, kādas tev vispār attiecības ar filmām, varbūt kādas tev attiecības tieši ar šo mūziklu ir? Es sevi sauktu par tādu kā popkultūras entuziastu, man patīk viss kaut kas no visa, bet kino un mūzika ir tādi vistuvākie. Es gan ilgi neskatos kino, tā ļoti, ļoti aizrautīgi, bet pēdējo 2 gadu laikā, man liekas, un La La Land ir 100% man mīļākā filma. Un vispār es saku, ko? Jo, Mārtiņ, tu taču klausies hip-hop un skaties Tarantino, kāds sakars. Bet, jā, es nezinu. Es viņu esmu redzējis ļoti daudzas reizes. Es viņu mēģinu skatīties diezgan bieži. Un man vienkārši ļoti, ļoti patīk mūzika, vizuālais, montāža. Jā. Jā. Nu, jā, nu, vispār par filmu, tātad La La Land ir režisora Damiena Chazelles filma. Iznākusi 2016. Gadā, un tā tika izvirzīta veselām 14 Oskara nominācijām, ieguva 6 no tām, un starp citu 14 Oskara nominācijas ir rekords. Un, jā, un galvenie varoņi ir Mija, kuru atveido aktrise Emma Stone, un Sebastians, jeb Ryans Goslings. Mārtiņ, varbūt tu varētu mums pastāstīt, kāda ir tava mīļākā epizoda? Vai kaut kas var palicot? Jā. Jā, mana mīļākā epizoda noteikti ir, tā laikam ir trešā viņa satikšanās reize pēc tās ballītes, kur viņi dodas uz mašīnām kopā, un tā stepa aina, un tas viss, man liekas, ļoti, ļoti, ļoti labi nostrādāts. Tas, ka tu redzi tādu, piemēram, aktieru kā Gosling, kurš, nu, viņš dejo stepu un dzied, wow, okay. Es nezinu, man tas ļoti patīk, un tas, ka pašās beigās tu saproti, viņam mašīna stāvēja turpat, un viņai piezvanīja viņas draugs, tad, es nezinu, jā. Un noteikti filmas beigas, jā, tas kas noteikti pēc tā 5 gadu time jumpa, tad, kad viņi nāk lejā pa to klubu, un tev ir tāds, nu, tu zini, ka tas ir Seba klubs, un tu ieraugi to logo, kuru viņa pirms tam bija zīmējusi, un tu saproti, nebūs labi, bet beigās viss ir labi, un, jā. Man liekas, ka Anetei tieši arī patika beigā. Jā, es tieši domāju, man, es, nezinu, es skatījos, man bija tāds, wow, nē, un tad es ieraugu arī to logo, un man bija tāds, ok, tad viņš domāja par to, un es skatījos, un man bija tāds, jā, šis ir skaisti, man jā. Tiešām patika. Un tas viss epilogs, tā montāža, kas ir, kad viņš sāk spēlēt to viņu, kas tas ir, theme, sanāk, Mies un Sebastian theme, un aiziet tas epilogu montāžu, un tas ir, man liekas, ļoti iespaidīgi. Tīri no tehniskā skatu punkta, tas ir ļoti, ļoti iespaidīgi. Jā. Jā. Nu, man patik pirmā aina. Tas, kas nebija to gaidījusi, un arī pirmajā ainā neparādījās, tā kā neviens no galvenajiem varoņiem, un tas man likās neierasti. Bet arī tas, ka tā kā, tas likās tā kā mūzikls, kad ir sācies mūzikls un savā veidā tā kā, parādīt to, ka filma ir tā kā, nu, būs tāda sapņaina, jo man arī ļoti patīk tās krāsas filmā. Tā kā tu teici par to stepainu, tās debesis, kas ir fonā vienkārši. Kur tāds ir atrast? Jā, tas ir, un tas ir viss caur filmai. Tas, tās krā, man liekas, ka es esmu skatījies vairākas video esejas par to, un
katrs izceļ tieši to krāsu izmantojumu, jo viņas ir visur, viņa ir ļoti spilgta tā filma. Bet tev neliekas, ka tiek viņas pārbāstas vai forsētas to virsū, tas ļoti dabiski. Vispār izskatās diezgan realistiski, kaut gan ņemot vairāk, ka tas ir tik krāsains un tik tāds dzīvīgs, tas viss, tas attēlojums, bet liekas vienkārši ļoti realistiski un tāds dzīves stāsts. Mārtiņa un Aneta, vai jūs esat gatavi teikt laikam? Jā, tagad ir teikt laiks. Šoreiz uzdosim jautājumu Mārtiņam. Vai zini, kas neparasts un neveikls notika Oskara pasniegšanas ceremonijā, kurā La La Land bija nominēts 14 kategorijās? Es varu piebilst, ka tam ir saistība ar nomināciju Best Picture. Nē. Labi. Tad, tur bija tāds misēklis vai situācija, kad Oskara pasniegšanas ceremonijā šajā nominācijā Best Picture bija divi šīs nominācijas paziņotāji, Feja Danevei un Vorens Beatīs. Un, jā, un viņi sajauca tos... uzvarētājus. Jā, viņi nosauca La La Land kā uzvarētāju šajā Best Picture nominācijā, kaut gan īstais uzvarētājs bija Moonlight. Jā, es atceros, jā, bija par Moonlight, jo Moonlights arī iznāca tajā pašā gadā un kaut kas tam līdzīgs bija, bet... Jā. Es vēl esmu dzirdējis, ka ļoti daudz cilvēku nesaprata, kāpēc La La Land uzvarēja tik daudz balsu. Viņiem pietiktu ar labāko režiju un labāko to picture, un tad viss, man liekas, ļoti sacipās, ka viņi aptīrīja nedaudz tos Oskarus. Bet tā kā šīs misēks bija smīlīgs, tāpēc, ka tur bija pagrieza kamera pret skatītāju, un viss bija tā kā šokā, bet likās, ka kaut kas būtu tā kā traks notica. Pats trakākais bija tas, ka viss tas La La Land cast uzgāja augšā, pateicās visam ģimenēm, tur visam, tā kā viņiem bija tās paldies, ka jūs bijāt kopā ar mums tā tālāk, un tad viņiem bija tāds pagaidi, mēs jūs neuzvarējām. Jā, un tas bija diezgan, tas bija tā kā tik awkward, nu tā skatīties tik šausmīgi diezgan. Bet arī varbūt kļūts arī tādos šavos. Jā. Nu, katrā ziņā es šaubos, ka tas ir tik traki, ka kad Taylor uzvarēja to labāko video balvu. Oh, tas gan. To nevar pārspēt. Tas arī bija ļoti nērti. Kaņē ir īpaši. Mārtiņ, vai tu zini, kādā vēl populārā filmā Emma Stone un Ryan Goslings ir strādājuši kopā? Kas tev jautāja? Turin mianas fāda. Es tiešām nezinu. Zini tādu filmu Crazy Stupid Love? Nā. Ok, viņi... ok, great. Viņi arī viņi spēlē mīlas intereses, bet tā kā tur ir Steve's, tas Carols no Office. Steve's, jā, jā, jā pareiz pateic. Smieklīga filma. Nā, okay, es nostīšos. Jā, vērts noskatīties tiešām tā kā var pasmieties kaut kādos random brīžos vienkārši kaut kādi tik smieklīgi. Jā, kas, es nezinu, jūs skatoties La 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 nesāda. Paga, šis liekas atpazīst. Jā. Un, jā, un interesants fakts par to step-ainu, ko iepriekš minēja, ir, ka to filmas ainu nofilmē stundas laikā, divu dienu laikā. Jo tā kā tur vajadzēja to speciālo gaismas momentu, kad ir, man liekas, ka nogājis jau mazliet saula. Jā, jo viņi, tas, man liekas, ka ļoti, ja es nemaldos nekas nofilmēts uz green screen, tās visas tās debesis un tas ir īstenībā. Bet nav editots? Nē, nē, noteikti ir. Nu, tās visas, kur viņi tur kosmosā dejo un kas vēl nē. Protams, ka tur, jā. Bet jā, tās, tas, kas ir filmēts, man liekas, Los Angelesā tieši, man liekas, ka tie ir tie dabiski environment. Jā, tad viņiem arī tāds tā kā spriedzi, lai viņi pabeigtu to laikā, jo tas saurēts vienkārši beidzis visu nav vairāk. Kā tu dienu jau nebūs vienādas debesis. Tieši tā. Tas ir. Jā. Kā arī, manuprāt, interesants fakts ir tas, ka pirms Emma Stone atēloja galveno lomu, bija domas, ka Emma Watsona varētu būt. Es nevaru to iedomāt. Es atvainojos, es nevaru. Es nevaru, bet man patika tā ziņas, tāpēc, ka man patīk Marvel, un Marvelā ir Emma Stone, un man patīk Harry's Potter, un Emma Watsona, un tas, ka tā kā tās divas no divām pasaulēm galvenās varonas varēja būt, tas man patika. Nē, ja Emma varētu nospēlēt smuka amerikāņu akcentu, es domāju, ka tas izdotos, bet tur ir tā viena varone, kur ir viena no mijas draudzinēm zeltnējā kleitā, un ierunājas ar to britu akcentu. Jā. Okay.
ko. Jā, es to nepamanīju. Jā, viņa runā tādā stiprā tas bija, britā. Tas bija tur, kad, why is there a convention in the bathroom? Okay. Jā, jā. Un tad arī par to pašu filmu. Tā kā, skatoties, likās, ka tur ir arī daži stereotipi pret tā kā tieši to vīrieti un tā kā tādas prasības. Jo, piemēram, man likās, Sebastians, viņš atsakās no sev tās mīļās un tās pazīstamās mūzikas, lai nodrošinātu stabilus ienākumus. Un viņš to dara tikai tāpēc, ka Mija runā par to ar savu māti, viņš tā kā dzird, un viņam tāds tā kā tāda spriedze, un tāds, ka viņam uzreiz kaut kas ir jādara. Un ka tas ir tā kā tāds noteikums, ka viņam ir jārūpējis par to visu, un viņam ir jāatbalsta viņu viņas sapņu īstenošanā, un mazliet tā kā jāupurē savējais. Un kā vīrietim būtu stabils jā, darbs. Jā, es domāju. Tas ir tās, nu, ļoti izplatītas ekspektācijas par to, ka vīrietim ir jāprovaido. Kaut gan dažreiz nē, dažreiz tā ir, protams, bet... Bet, jā, tas arī ir tas, kas man varbūt nedaudz tā iedzēla, jo man liekas, ka beigās tomēr tā Mija, nu, viņa ir labākā vietā nekā Sebastians. Saki, ko gribi, bet Sebastianam nepiestāv tur vienam pašam savā klubā caur nakti spēlēt klavieres, es nezinu. Jā. Tu būtu gribējis, lai filmu beidz ar viņiem, esot kopā? Man gribās, lai man gribētos. Bet man ļoti patīk, kā viņi beidzās, tāpēc es nezinu. Man liekas, ka nē, man liekas, ka beigas ir, kā jūs teici, iepriekš ļoti, ļoti jā. Labas. Man liekas, ka tas ir ideāls nobeigums. Jo tagad tu pateici, tā ir tā mīļākā filma iepriekš, un kad es noskatījos, man bija iekšā konflikts, jo es pieroju, ka man mīļākās filmas būs tur, kur beidzas viss laimīgi, un ir grūti, tā kā, ka tu saproti, ka ir laba filma, bet tev tāds paga. Tā kā, nav tas, kas, tā kā, parasti ir ģipa, visi labi. Bet filmi jau nebeidzas nelaimīgi. Tas viņi pasmaida viens otram. Viņi saprot, ka viņi viens otru joprojām mīl, un es domāju, ka tas ir... Oh, tas bija sāpīgi. Tā kā, nē, nu... bet labi. Jā, tas vismaz labi viņam nebija tas kaut kāds konflikta situācija vai kaut kas tāds, jo viņi tā kā tiešām varēja redzēt, kad viņiem ir tas atvieglojums, ka viņi redz, kad viņi it kā izdarīja pareizo izvēli, kad viņiem bija... Tas jā, nu, šis ir tā, kā mēs dzīvosim. Nu, viņi ir tikuši pie tā, ko viņi visu filmas laikā ķēra. Jā, jo īstenībā jau viņi tā kā to savu sapni nolika pirmajā vietā un vienkārši tā viņu mīlestība nebija tajā ceļā. Jā, tas ir ļoti smuka apjot apli, jo pašā sākumā viņiem ir galvenais tas sapnis, un tad uz to filmas vidu viņi noliek malā, lai viņas varētu kopā sadzīvot. Un beigās, man liekas, ir ļoti izdevies parādīt, ka, nu, ir kaut kas jāupurē. Jā, un tad arī pārējot citu tēmu, piemēram, es lasīju kaut kāds komentārs un aksts, un tur bija izteikts, piemēram, ka dziesmā Someone in the Crowd, tā kā ir izteikts tāds, varbūt, nepareizāks idejas par to, nu, tā kā cilvēkam vai sievietēji būtu jāuzvedas, jo tur tā kā, nu, dziesmā pasaka to, ka tev jāizskatās labi, jādara tas, lai pievērstu cilvēku, augstāk rangu cilvēkiem uzmanību, bet es nezinu, kā jums, man tas nelikās nevienā mirklīkā slikta lieta, tāpēc, ka, ja tu vēlies būt tajā augstajā kā aktrise vai mūziķis, tev vajag pievērst cilvēku uzmanību un tev vajag savu reprezentēt labi. Jā, jo tā ir viņa ikdiena, viņa ar to tā kā arī pelna naudu un tas ir svarīgi, tā kā neviens nevar nolikt, lai arī kā tas pašiem, piemēram, viņiem pašiem ir grūti ar to sadzīvot, viņiem ir grūti, tāpēc, ka visi uz viņiem skatās un ļoti daudz ko sagaida, bet tas ir tas, ar ko viņi pelna naudu, viņiem tā arī tur īsti nav citas izvēles. Manuprāt, filmā ļoti labi attēloja to, cik grūti dažkārt ir sasniegt savus sapņus. Viena lieta ir tā kā domā, ka tu to vari, otrļi tā kā atkušalī to darīt. Un vai tev patika, kāds tika parādīts, savuprāt, realistiski, tu varētu atsasēt ar sevi vai kaut kādām vēlmēm, kas tev ir? Es nezinu, man liekas, ka lai arī cik labi tas neizstītos uz ekrānu, man liekas, tas ļoti banāli. Nu, tu strādā kafēnīcā blakus, nu, Hollywoodas tajos filming saitos, jā, un tad tu pēkšņi, es tagad būšu aktris, vai arī... Nu, cik klišejiski ir tas, ka
Sebastians sēž dzerto savu kafiju pretī tam bāram, kur viņš grib dabūt. Tad viņam beigās ir tas klubs vai bārs. Un es nezinu, tas viss ir skaisti, bet man liekas, ka tas ir pārāk ambiciozi. Varbūt. Nezinu, vai tas ir pareizais vārds. Jā, tā, ka nevienmēr tas ir tā, ka lai arī cik mēs strādātu pie tā visa, nu nevienmēr būs tā, ka mēs aiziesim un pēkšņi piezvanīs kaut kāda Hollywoodas producenta un pateiks, jā, nu, es redzēju tevi, nu, varbūt, jo, piemēram, it īpaši, ja uz to izrādi aizgāju, tur, es nezinu, 5 cilvēki, nu, tādā ziņā, ka nevienmēr ir tādas sakritības, kas tevi aizvedīs tur, un lai arī cik smagi strādāt, protams, nevar noliekt, ka viņi abi divi strādāja ļoti smagi pie tā savas apņa īstenošanas, bet jā, var arī nebūt tik laimīgs beigas tam sapnim tieši. Manuprāt, parādīts tajās sapņos to, ka jā, tev ir sapnis, bet tā kā tāpat ir jāstrādā un jāpelna nauda, jebkurā gadījumā vai tev ir sapnis vai nav. Un man likās, tā kā, lai cik tā kā katram ir liels uz savas ego un tā tālāk, bet zinot, ka tev ir slikti apstākļi, man likās jancīgi tas, ka, piemēram, nu tā kā galvenajiem varonim paprasīja, nu spēlē to, ko tev iedod, jo viņam tomēr maksā par to algu, un kad viņu atlaiž, viņš tā kā, viņš domāja, ka viņu neatlaidīs, jo tā kā viņam jau atļaus vienu dziesmu nospēlēt, un tad man likās, ka dažkārši jāpārkā pāri sev un tām savām vēlmēm, bet vienkārši jāaizdara, kas ir tas darbs, nevis tā kā tikai savas ambīcijas jāizliek ārā. Ja, viņa dažreiz ir ļoti čīkstulīga ap divu. Jā, jo viņš arī, viņš tā kā ir tāda lieta kā tīrs džes, vai klasiskais džes. Es tā kā gribu spēlēt tikai klasisko džes, un viņš ir tāds cilvēks, kurš tā kā, nē, es nepasapratīšu neko citu, tikai to vienu virzienu. Un likās, o, cik stūrgalvīgs. Jā. Un jā, tāpat arī, jā, Mija ir tas, nu, labi viņa iet, un viņa mēģina piepildīt to sapni, tur var ļoti labi redzēt, ka tas ir uzskaitīts, cik drausmīgi daudzās tajās atlasēs, jā, cik viņa daudzās piedalās, un varbūt tas ir parādīts tādā labā gaismā, nu, tādā vieglā, jautrā tonī, kad jā, viņa aiziet tur, viņu neviens nepieņem, kāds ienāk, kāds iztraucē, un tad tikai beigās viņa ar vārdiem pasaka, cik viņai īstenībā tas ir grūti, kad tā kā viņu vienmēr atraida, viņai vienmēr iznāk pa kaut kas ienāk pa vidu un iztraucē tā kā tukšai vietai vienkārši, jā. Viņa reāli arī to pasaka. Un jā, un tas ir arī, man liekas, ka daudziem māksliniekiem tāda radoša profesija pārsteigumi, ka viņiem bieži tā kā vienkārši pārsteigā pāri, ja viņiem neredz to viņu, varbūt ne jau talentu, jo nevar pateikt, ka viņi nebija talentīgi, vienkārši, ka tajā brīdī nav neviens, kas uzklausa, un viņam vienkārši pāri. Jā, trijoties atlasēs arī pat nepacēla acis uz viņu. Vai viņi pasaka divas vārdas, tāds, būs labi, ir fine. Jā. Un arī es lasīju to, ka tā kā dažās vietās bija rakstīts, o, tā filma nav feministiska, jo tur tas Sebastians stāsta viņai kā dzīvot, vai stāsta, kāda mūzika jāklausās. Like, tas, manuprāt, ir tik ļoti otrādāk, jo arī ir galvenā varona, kas grib būt aktris, un viņa strādā kafēnīcā. Viņa nedabo nevienu lomu, un tā viņa tāda, es uzrakstīšu sev, tā kā tāda, ka viņa dara visu, un viņa neviens cits nemotivē kā viņa pati, tā kā Sebastians viņu atbalsta, viņš nesaka neko sliktu, ka arī nevienā vietā nebija tas, ka tu varētu sajust to atšķirību starp dzimumiem. Nu, tā kā īpaši viņa starpā, neviens nepateica, oh, bet tu esi sieviete, tev nav jāstrādā, vai tu esi vīrietis, kāpēc tu nestrādā. Jā, jo arī tas Sebastians, viņš jau viņai neizkārtoja to izrādi, viņš viņai neparādīja, ej, dari to un to, tā kā viņa tiešām pati to izdarīja visu un... Jo, ja kurā vietā viņa varēja pateikt, zini, ko es atteikšos no savas karjeras un sapņiem un sakošu viņam tūrē. Viņa jau varēja, nu tā jā, kā, viņa varēja būt tā meitene, kas neko nedara. Tur ir, tas tā vakariņa aina, man liekas, tas es pat to sauktu to par klaimēks, ka viņam ir tas strīds un viņi ir kā equal viens otram. Viņiem abiem ir savi argumenti tiem saviem sapņiem un... Viņi tajā brīdī neviens nav gatavi nolikt savus sapņus malā, lai, nu, tā kā, supportot otru, es nezinu. Tā kā viņi nevarēja izveidot kompromisu savā starpā, kur nu vēl savos sapņos un savienot viņus. Jā, jā, vienkārši viņiem tas bija, tā kā, daudz par svarīgu, jo tas bija viņa visas dzīves, tā kā, domu darbs un, jā, tas, ko, tas nav tik viegli atmetams un, jā, tas ir liels upuris, bet, nu, dažreiz tas ir arī jāizdara, lai,
lai izvēlētos to vienu. Ja jau arī vienīgais komments, kas bija, manuprāt, pret tādu, nu, tā kā varbūt sievieti tieši, pēc teātra izrādes, ka varētu dzirdēt, nu jā, sieviešu monologu izrādes jau nekad nav labas vai vienmēr kaut kādas, bet tā kā, manuprāt, tas nebija tādā ziņā, ka filma parāda to, bet filma parāda, kā varbūt tas varētu būt ikdienā. Tieši tā, man liekas, ka tas arī bija tādu, tas bija tāds slēgs uz tiem cilvēkiem, kas tā domā. Jā. Jo tu dzirdi, ka tie cilvēki, kas tos, nu, viņi ir dušbēgi, tu dzirdi, viņiem ir tāds stulgs balss. Ļoti iedomīgs balss. Jā. Tu saproti, ka tas ir obviously. Un paši cilvēki jau nevarētu labāk izdarīt. Jā, jo parāda tos stereotips arī to, ka viņa ir viena pati uz pret tiem, es nezinu, tiem dažiem skatītājiem, un tad vienkārši, nu, kad mēs jau neredzam, varbūt, ko viņi tur darīja, mēs īsti nesaprotam, tā kā tas bija, bet, nu, tas ir sabiedrības stereotips, nevis tā kā filmas, jo filma vienkārši attēlo to, kas ir, tas ir īstenībā. Jā, nu, mēs visu laiku runājam par Miju un vairāk par sievietēm, bet varbūt ir kaut kas, ko teikt par Sebastienu un kā viņš ir attēlots. Viņš šo sapni kā sasniedz arī. Jā. Man liekas, ka Sebastiens ir, mēs runājam par to provaidošanu un tam līdzīgi, un es domāju, ka viņš ir tāds ļoti, ļoti koncentrēts ap to, ka viņš tomēr spēlē tajā grupā, kur viņam nepatīk, jo viņš dzirdēja, ka Mijas mamma saka, ka nē, Mija, tev vajag būt ar vīrieti, kurš var tur salabot to pelējumu, kas tur stūrī bija. Un jā, es nezinu, ko vēl var pateikt. Man liekas, ka nav īpaši nekādu baigā stereotipu, kas izlac ārā. Es gan arī neesmu sevi īpaši izglītojis ar vīriešu stereotipiem, es nezinu. Man liekas, es pa to strādāšanu ir viens no lielākajiem. Jo, man liekas, ka sabiedrībā visi vīrieši ir dusmīgi. Varbūt tā, es nezinu. Bet viņš paliek, viņš ir ļoti agresīvs, man liekas. Dažos brīžos viņš arī filmas sākumā, tad, kad viņš atšaimīja un tad, kad viņš pīpiņa to savu tauri uz tajā sastrēgumā, viņš ir ļoti neiecietīgs un tāds. Es pateiktu, augstprātīgs. Varētu būt. Man liekas, arī tad, kad viņš atbrauca viņai pakaļ uz to galveno atlasi, kad pašās beigās gandrīz vai... Tas bija ļoti uncalled for. Jā, viņš vienkārši ieslēdza mašīnu, jau sāk braukt. Tā kā bez nekā, viņš pat nedomāja gaidīt. Viņam bija tāds, jā, es braucu prom. Tā kā viena minūte pāri, esmu prom. Nu jā, tas, viņam ir tādas izpausmes kaut kādas negaidītas, kas liekas tā kā labi bišķiņ agresīvi, bet, nu, pieņemsim. Bet tev, piemēram, traucē redzot filmās, nu, kad tu redzi parādu vīriešu, kuriem, piemēram, parāda mērķi, jāuztur ģimene vai jāuztur savu otru pusī, vai tev tas tā kā neliekas, tā kā es tā negribu dzīvot, vai tā kā tev tas neuzliekas spiedienu virsū, kad ir tāds stereotips? Man ļoti patīk tas stereotips, es atzīšos. Man liekas, ka tas ir ļoti, ļoti idealiski, es nezinu. Bet, nē, es pats gribētu būt džeks, kurš sēž mājas un kārto māju. Ļoti tas patīk. Bet es nestos īpaši tādas daudz filmas, kas eksplorot to side of life. Tu teici, tev patīk Marvels un Harry Potters. Jā, es arī. Es esmu pats Grads un Pavēlnieka ļoti liels fans. Un tu tur to īsti nepamani. Un es piepriekš pieminēju arī Tarantino. Tur arī tu to nepamani. Tu pamani, ka Džekam ir jābūt pistolē visu laiku pie rokas. Tā kā es nezinu, bet noteikti nē, man liekas, ka es nemeklēju filmās un kino vispār kaut kādu sevis atspoguļojumu varbūt. Varbūt tāpēc tas tā ir. Es pieļauju domu, ka cilvēkiem, kuriem tā ir, un varbūt vīriešiem, kuri nav pārliecināti par sevi, insecurity is a big problem, un par to īpaši nerunā, un tas ir tāds uzskats, ja tu esi vīrietis un tu esi insecure, deal with it, nevienam citam nav jāzina, kaut ko izdomā. Bet tā, ka tu tam izai cauri, man liekas, ka tas tev ir tā kā tāds shell, kuru tu var nesāt līdzi, un tas tā kā atvēra vispārējo negatīvo, ko tu redzi mēdījos un tam līdzīgi. Nu jā, mēs bieži varam runāt tā kā par meitenēm, sievietēm, kuras skatās uz kaut kādiem tēliem, tādiem diezgan ideāliem tēliem filmās, un tad domā tā kā, nu jā, es varētu būt tāda, bet es neesmu, kas manī ir slikts, un tā tālāk, un tā mēs sākam domāt par to.
mēs tieši domājam, jā, vai tā kā vīriešiem, vai, nu, ir tā, kad viņi skatās, un viņiem tāds, jā, bet varbūt, ka viņš ir daudz labāks par mani, vai ko es daru dzīvē nepareizi, vai kaut ko tādu, lai... Vai arī izskata ziņā, nu, tā kā, kad tu paskaties tādāds, o... Oh. Jā, kaut kādos brīžos noteikti, nu, ja tu redzi sakačājus uz Džeku, kurš ir sakačājies, viņš tur ļoti mačā, un tu tāds, o, oh, es gribētu tā kādreiz, jā. Bet tas arī, man liekas, tas ir ļoti atkarīgs no cilvēka, es negribu vispār runāt. Bet tā ir, tā ir. Jā. Mēs tieši kaut kā par to runājam par meitenēm, bet tikai tāpēc, ka varbūt bieži vien vienkārši ir dažkārt tik sakli varoņi. Jā, nē. Tik sakli noteikti. Varoņi. Bet, bet jā, varbūt kaut kas, kas varētu insultot, ir visi tie sidekiki, kuri parasti nav nekās varbūt. Jūs runājāt otrā epizodē par lielākām meitenēm, kuras ir tā kā comedic jā. Relief tikai. Man liekas, ka tas ir arī ļoti, ļoti relevant, kad runā par vīriešu karakteriem. Vienkārši kaut kāds tas jocīgais draugs galvenajam varonim, kurš visu laiku ir high vai drunk un yeah. no lives un tikai pasmējies par viņu, šīs neko citu nenozīmē. Jā, viņam nav nekāda personība. Yeah. Viņš domāts uzjautinājumi vai kaut kas ar ko salīdzināt. Jā, tas vairāk. Arī, tas arī. Vai arī... Piemēram, ir dažreiz filmas, kur ir tas mīls trīsstūris arī, un, un tad ir viens tas galvenais varonis, kuram ir tās laimīgās beigas, bet kas notiek ar to otru, tā kā viņam jau arī tas, viņš nav vienkārši kaut kāds bezsirdīgs radījums, jā. Kurš vienkārši pazūd. Jo kas ir Rons pirmajās divās filmās Harijā Potterā? Nu, viņš ir jā. Smiekliem vienkārši reakcijām. Viņš ir goofy guy. Un visi. Jā, par kuru visi paskatās un pasmējās, un tad ir, nu jā, tas ir, jā, Harijs ir izredzētais, jā, viņš ir, jā. Viņam visi iet un skatās virsu, un tad Rons, nu jā, pasmējušos kaut ko tur uzspēršu kaut akmeni virsu vai bet kaut tāpēc, ko tādu. Es nācos, manuprāt, bieži skatoties filmas vienkārši, ir īpaši no bērnības, ko tās Disney princešu filmas, mums parāda, meitenēm parāda to, ka tīpa mēs gaidām kādu, kas mūs izglābs pēdiņās, nu, kad tu satiec kādu, un lai esat puisi parādi to, ka viņš ir tas, kurš izglābs. Jā, man liekas noteikti, tad īpaši, tad, kad tu vēl neesi īsti sapratis, ko tu gribi no dzīves, un tev ir tāds, tā man ir jāatrod kaut kā damsel in distress, kurai es būšu īstais un vienīgais, un tad tā pirmā paiet garām, un tad tāds, ā, viss. Tā, vairs nekas nebūs. Es palaidu savu iespēju garām. Es esmu tas Džeks, kurš tajā turnamentā zaudējis un tas sliktais karakteri. Bet, nu, tā, ir grūti tam, jā, pāriet pāri, vienkārši saprast, ka tā kā dzīve iet uz priekšu un visiem iet uz priekšu un gan jau, kad ir tas kaut kāds īstais brīdis vai kaut kas tie īstie cilvēki. Jo, piemēram, es domāju, ka daudz arī šajā filmā La La Land domāju, kad jā, viņi atrada viens otru, viņi ir īstie, viņi ir tie dvēseles radinieki vai kā. Un jā, un tad pēkšņi kaut kas nesanāca, un neviens jau neteica, ka viņi pārstāja viens otru mīlēt, vienkārši viņiem neizdevās. Jā, bet bija arī tajā filmā daudz kas par tā kā, citu domām, ko citi par viņiem padomās. Piemēram, viņi to ļoti nolika malā, viņiem tāds, mani neinteresē, ko citi domā par mani. Es vienkārši domāju... Jo varēja redzēt, piemēram, Sebastiens, viņš vienmēr to ļoti uzsvēra, kad viņam bija tāds, man pilnībā neinteresē, bet pēc tam, kad viņš aizgāja spēlēt tajā jaunajā grupā, tad Mija tieši viņam uzdeva jautājumu, tā kā, no kura laika tev interesē, ko citi par tevi domā, kāpēc tu nespēlē un nedari to, kas tev, nu, ir tavs sapnis un kāpēc tu nedari to, un es vienkārši domāju, tā kā, cik ļoti... Tas arī tā kā gan no filmām, gan vienkārši pa dzīvi tā kā ietekmē tie citi viedokļi, un kad skaties un tāds, bet ko citi padomās, ja es to darīšu? Man šķiet, ka tas visu laiku kaut kādā mērā mazāk vai vairāk stāv klāt. Es pats ļoti ilgu laiku teicu, ka man neinteresē, ko citi par man domā. Kur tu mēģini apmānīt? Protams, ka tevi interesē. Tas, man liekas, vienkārši mūsu dabā. Mums vajag, lai uz mums skatās... Kaut vai ar nelielu cieņu un respektu, vai man liekas, ka tas noteikti ietekmē. Gan to, ko mēs darām, gan arī, ja mēs kaut ko izdarām un mēs redzam, ka tas feedbacks nav tas labākais, mēs mainīsim to, ko mēs darām lielākajā daļā gadījumā. Jums nelikās tajā ainā, kur viņš tā kā uzstājās to jauno grupu,
ka tā kā no sākuma viņš bija ļoti neentuziastisks, viņš tāds man ne... Nu, bet tā, ka viņš sāka dzirdēt pūļa ovācijas, man likās, viņš pat tā kā mazliet atdzīvojās, ka savā veidā varbūt viņam bija tā, ka viņš saprak, ka varbūt ir maza slava, vai tas it kā sapnis būtu uz skatuves, jo arī tad mietījā laikā tā kā gāja projām, ka man likās tā palikt tā kā parādīt, tā kā, nu, ka viņi sāka elgāties viens un otru, jo viņš, man liekas, sāka izbaudīt kā to slavu un to tās ovācijas, vairāk nekā viņš domāja. Es nepamanīju to, man liekas. Nē, jo viņš to, kā sāka iesmīnēt, viņš kā, nu, tā kā man liekas izbaudīt sevi. Nu jā, viņš bija ļoti tā kā iejuties tajā visā, viņš piecēlas kājās, viņam uzreiz bija tāds, jā, es daru, un tad viņš pa visām tām trīs klavierēm tur gāja, jā. Un, nu jā, tas arī bija tas, piemēram, no tā filmas veidotāja tā skatu punkta, kad jā, kad tas parādīja to, ka Mija tā kā attālinās no viņiem tā distance palielinās, jā. Un viņi tā kā kļūst atsvešinātāki, un... Nu jā, jo Mija arī redzēja no sākuma, viņai bija tā kā tāda pozitīva sejas izteiksme, viņa skatījās, un jā, viņš dara, nu, tā kā, viņš... Bet viņa bija apjekusi, viņa jā. Nebija neko tādu gaidījusi no viņa. Jā, un tad, kad viņa bija tur aizmugurē, viņai tā sejas izteiksme bija mainījusies, un viņa domāja tā kā, kas notiek, kāpēc viņš nedara to, kas, ko viņa domāja, ka viņš darīs tādā ziņā. Jā, es varu pateikt to, ka man ļoti patika šī filma. Un man ļoti patīk tas, ka tā kā La La Land bija principā filmu sapņotājiem. Gan labā, gan sliktā nozīmē, jo arī, manuprāt, varoņi nevarēja palikt kopā tikai tāpēc, ka viņiem bija pārāk dažādi sapņi un pārāk dažādas tās ambīcijas, lai viņi varētu būt tā kā veselīgs pāris. Nu, viņiem bija arī diezgan lielas likmes, lai to sasniegtu. Tā kā tas nav sapnis, ko var apvienot. Tā kā tā ir tāda... Sapnis kā dzīve, tas viņiem ir visa dzīve, viņš, ne, nu labi, protams, Mija bija aprecējusies ar bērniem, bet, nu, tāda mīlestība, kā viņai bija ar Sebastienu, vienkārši paņemta par daudz laika, jo viņi abi divi jā. Ir tādi. Viņam abiem ir jābūt prom, jā. Jā. Tas vienkārši, varbūt, jiem nebija īstais laiks un īstā vieta tam, un dažkārt saka to, kad ir nokavēts, vai nebija īstais mirklis tam, un varbūt nevar nekad atgūt to, kas bija. Jā, arī. Un, jā, bet kā no, varbūt tie mākslinieki tieši un tādi radošie cilvēki varbūt tādi bišķiņ vairāk reprezentēti, jo tas nav tā kā tāds ar kaut kādu mācīšanos sasniedzams sapnis, tas ir reāli nāk no tā kā no sirds, no tādas radošās darbības, kad viņi tā kā, viņš sēž pie klavierēm un visu laiku mēģina, meklē kaut kādas jaunas lietas, tīpaši džedzā, kur visu laiku ir jāimprovizē un tā tālāk. Un viņi vienkārši meklē sevi to visu laiku, un tā ir tāda tiešām sapņotāja filma, un kad ir cilvēks ar saviem sapņiem. Mārtiņ, vai tu gribētu vēl varbūt kaut ko pateikt par filmu? Kas vēl nebija piebilsts, man liekas, ka ļoti veiksmīgi tiek atauta arī industrija, Hollywood, pat par sevi. Jā. Tas, es gan īsti nevarētu nosaukt tagad piemērus no citām tam līdzīgām filmām, bet, nu, kaut vai tas pats mere chance, ka tajā izrādē viens no pieciem cilvēkiem bija casting director un kaut kas tam līdzīgs. Un jā, lai arī cik varētu runāt par to, ka hard work and spirit, tur vajag arī nedaudz veiksmus, kā visur. Jā. Yeah. Jā, tieši tā, jo jā, tas nebija paveicams bez veiksmes, bet tur var arī būt tas teiciens, ka tie, kas dara, viņiem arī kādreiz izdodas, jo kādreiz ir jāizdodas, varbūt tiem jau trešajā tajā atlasē varēja būt tas casting direktoru, viņai būtu tāds, jā, tu man patīc, nāc šurp, bet viņa neapstājās un vienkārši kādreiz jau tam ir jānotiek, vienkārši cik ilgi viņa ir gatava tādā ziņā gandrīz vai pazemot sevi citu priekšā, lai tiktu līdz tam, kad viņu izvēlās, viņu ieraug. Jā, tas ir svarīgi. Un šai filmai es dotu 9 maisiņus. Man ļoti patika. Kā jums bija? Man liekas, ka es dotu 10 maisiņus. Man ļoti, ļoti patika. Un tas mūziklis. Jā. Es dotu visu paciņu. Es nezinu. Protams, ka ir dažas lietas, kuras tev liekas, ka varētu būt labāk. Bet es personīgi neesmu vienkārši redzējis labāku filmu savā dzīvē pagaidām. Labdoms un aizsprietumu.
Es tikai saku. Labi, īstenībā es varētu jums piekrist. Nē, īstenībā, jā, tā kā tā bija tiešām, nu, skatoties, piemēram, arī tikko, lai atsvaidzinātu to visu, un skatoties, tas tiešām tā kā paliek atmiņā, tu visu laiku domā par to, tu visu laiku esi iekšā tajā stāstā, un to visu laiku, kamēr tu klausies, tas ir tāds, wow, forši, tā kā, jā. Un man likās vienkārši mūzikla ziņā, kad, nu, man patīk skatīties mūziklus, un, piemēram, operas, spoks, West Side Stories, ir daudz savādāki, jo tur katrs dialogs varbūt būs vairāk tā kā dziedošāks, un man patīk šajā filmā, kad, lai gan aktieri dzied, ir tās vajag, ka viņi runā, un, kad nav uzspiest, es nejūtu bieži to, ka viņi tā kā ir mūziklā, man likās vienkārši parasta filma, nevis mūzikls. Man tāpēc jā, viņi, man ļoti patika. Viņi dzied kaut kādos tajos īpašākajos brīžos, ko viņi grib izcelt vienkārši vairāk. Jā, nu, paldies, Mārtiņ, ka pievienojies mūsu podcast epizodei, un nākamajā Iedzersim tēju epizodē mēs runāsim par iepriekš apsolīto filmu She's All That, un tad jau pavisam drīz arī runāsim par filmu ar Zaku Efronu. Paldies par klausīšanos! 1, 2, 3, atā!